Rekur, es atradu labu opciju apsardzēji, gadījumā kādas problēmas, kā saka ar pretiniekiem, ja? Ot, jūs skaidraties tā kā visu šī pasākuma izsitēja lielākie kauši vai kas ar tām maskām? Nē, nē, nu mēs vienkārši kā Jason maskas paņēmam tādas, lai hokeja maskas atbalstīt mūsējus arī, un lai neviens arī nepazīst, kas mēs esam tādi. Nav runa par to, kad fano Andrejs, Jānis, Kristaps, Gunārs? Bet, protams, jā. Tā, lai zin kā, atpusties un neviens lai nezin, kas mēs esam tādi. Jūs esat labvēļu vai tā, teiksim, ja vajag, tad arī iepihņīgs? Nu, ja vajag, tad protams, jā. Ajana, kas, ja man problēmas, es varu jūs saukt? Jason. Jason, jā? Jā. Labi, paldies, veči, lai esat.